Turpinoties lietainam laikam, kartupeļu lauku zemākajās vietās vēl aizvien turas ūdens. Pa lapām jau rosās nelūgtie ciemiņi Kolorādo vabolis, un pavisam nesen agrākā citus gadus atklāt arī kartupeļu lakstu puve. Tās ir grūtības, ar kurām šogad saskaras daudzi kartupeļu audzētāji Latgalē. Zemnieku saimniecībā Skārņi Rēzeknes novada Griškānu pagastā agros kartupeļus uz tirgu ved jau pirms jāņiem, un par spīti kaitēkļiem pagaidām par ražu sūdzēties nevarot. Šitas mēs paspīsim izrēt par to, ka kartupeļi ir diezgan labi. Ot jītai, hoci sāka, kā jā slīmība, no kartupeļi labi. Skārņu saimniecībā kartupeļi aug vairāk nekā 8 hektāru platībā. Pagaidām lakstu puve atklāta vien agrajā šķirnē, tomēr saimnieci jau tagad ar bažām apsteigā arī vēlo kartupeļu stādījumus, vēl jo vairāk tāpēc, ka šogad slimība izplatās arī tā smagākajā formā kā stublāju puve. Stublāju puve sabojā kartupeļu lakstus, inficē praktiski dažās dienās lauku, ja ir atbilstoši laika apstākļi. Tā ir ātrāk inficē to lauku, nekā vienkārši, kad ir uz lapām, uz stublājus. Uzreiz aiziet pa stublāju, pa vadaudiem un uz kartupeļiem. Uzglabājot var pūt kartupeļu un uz kartupeļiem novācot kartupeļus tādus, tad ir tādi violeti, palaicīgi violeti plankumi. Uzglabāšanas laikā tad arī kartupeļi pūst. Lakstu puve vairāk izplatās mitrumā, tāpēc kartupeļu stādījumus jāatbrīvo no nezālēm, lai tie labāk varētu vēdināties. Tomēr efektīvākais risinājums ir augu aizsardzības līdzekļu pielietošana. Tiem, kam kartupeļi vēl vagās nav sakļāvušies, tie noteikti profilaktiski var miglot. Tiem, kam jau ir sakļāvušies vagās, arī būtu jāmiglo. Ir ļoti plašs fungicīdu spektrs. Ir, man liekas, skatījos mūsu mājaslapā pat 21 preparāts, ko var miglot. Lai gan miglošana ir labākais līdzeklis pret slimību, tomēr tas ir dārgs prieks. Kartupeļu audzētāji aprēķinājuši, ka viena hektāra apstrādāšana ar auga aizsardzības līdzekļiem izmaksātu ap 400 latiem. Visiem zemniekiem tas nav pa kabatai, tāpēc atliek vien paļauties uz laika apstākļiem. Ja lietus mitēsies un saglabāsies siltums, kartupeļi vēl paspēs izaugt labi.